Bet, ja nu gadījumā dodaties kaut kur, tad svarīgi ir atcerēties par satiksmes drošību. Un policija, protams, strādās pastiprinātā režīmā, bet jau to daļu vairāk mēs noskaidrosim. Ilze mums palīdzēs uzzināt. Labrīt, Ilze, vēlreiz. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītāji. Jā, par drošību uz autoceļiem un ne tikai atbild policija. Tādēļ par to, ko varam sagaidīt no šīm svētku lieldienām, šorīt sarunā mums pievienojas Artūrs Smilga. Labrīt! Sakiet, vai tiks rīkot arī papildus reidi šajā svētku laikā? Labrīt! Jā, tātad, kā jau katrs svētks, arī šajos valsts policija nodrošinās sabiedrisko kārtību un drošību. Tātad pasiprināti tiks uzraudzīti šie te transporta līdzekļu vadītāji, kur sēžās pie stūras alkohola reibumā, un vadītājiem jārēķinās ar to, ka šajās svētku brīvdienās un sākot jau no šodienas, tātad var gadīties tā, ka policija aptur, būs šies te masveida pārbaudes, un policija tātad uzraudzīs satiksmi. Jūs kontrolēsiet arī mazākas nozīmes autoceļus, jo bieži vien ir dzirdēts, ka dzērāji šoferi izvēlas tādus mazākus, nomuļākus autoceļus un šā vai tā pārkāp šos te noteikumus. Jā, nu dzērāji šoferi pa visiem ceļiem braukājums taisnība, jā, un tāpēc arī valsts policija maksimāli plašu teritoriju pārklās un veiks šīs te pārbaudes arī uz mazajiem ceļiem. Kādi šobrīd ir tie biežākie pārkāpumi? Nu, galvenie, kas mūs visvairāk satrauc, ir tie, kas tiešā veidā apdraud satiksmes drošību. Tie ir šie dzērāji šoferi, agresīvā braukšana, lielie ātrumi. Bet tā izcelt kaut kādu tieši konkrētu es droši vien nevēlētos. Bet salīdzinājumā ar citiem svētkiem vai lieldienās šo pārkāpumu ir vairāk vai mazāk? Es gribētu teikt, ka aptuveni vienādi ir. Ja mēs skatāmies pagājušo gadu, tad četrās dienās tika konstatēti 76 dzērāju šoferi un 4 transporta līdzekļu vadītāji vēl bija narkotika reibumā pie stūras. Lielākā daļa no viņiem bija virs 1,5 promils, tātad stiprs alkohola reibums. Un, ja mēs paskatāmies tā salīdzinoši Jāņus, Ziemassvētkus, Lieldienas, tad aptuveni vienāds tas skaits ir. Bet vai autovadītāji tomēr gadu no gada nepaliek atbildīgāki? Nu, mūsu pieredze, statistika liecina, ka attiecībā uz alkoholu, transporta līdzekļu vadīšanu alkohola reibumā, šī situācija neuzlabojās. Ja mēs skatāmies kopumā uz satiksmi vispār kopumā, tad situācija paliek labāk. Sevišķi to varam paskatīties, salīdzinot ar pagājušā gada statistiku par bojāgājušajiem. Ir krietni uzlabojusies, bet tomēr mums sabiedrībai kopumā vēl ir uz ko tiekties un attīstīties.